Raidījuma ģenerālsponsors – lielveikals internetā. No ko? .lv. Atbalsta nākotne – Dalmajer. Sveiki, nu ko gatavosim raidījumu skatītāji. Katru nedēļu viesojamies kādā kafejnīcā vai restorānā, kur kopā ar izciliem šepavāriem gatavojam tradicionāli vai netika ierast maltīti. Šodien viesojamies Jūrmalā Jomas iela 63, grillbārā Lighthouse un gatavošu kopā ar šepavāru Vladislavu Iljanu. Sveiki! Sveiki, Kristīni! Ļoti patikami! Stāsti, Vladislav, kas ir tas, ko mēs šodien gatavosim mūsu viesiem? Šodien mēs gatavosim tā kā saulienas laiks, tad gatavosim kaut ko vieglu, ko var paēst, ko, principā, iet mums grillbara Lighthouse, tā būs tunča steik no pamātēdieniem uz grilla ar voku dārziņiem. Es domāju, ka voku dārziņi arī ļoti labi tagad pavasari un vasara ļoti patīk sievietiem, un pavisam tas ir ļoti garši. Tā mēs vēl uztaisīsim tomātu salsu ar sarkanu sīpoliem un ķiplokiem. To man arī, man liekas, ka ļoti labi iet pie visas grilla ediniem. Un tas ir ļoti garšīgi, veselīgi. Un arī noteikti viegli pagatavojums. Es ļoti ceru, ka tas ir viegli. Nu, tam nebūs grūti, pateiksim tā. Jā. Un uztaisim vieglu zemiņu zupu ar laimu un saldējumu. Tas būs kā desertiņš arī ļoti labi pie pēc pamātēdiena. Apēst kaut ko tādu garšīgu. Pēc visām sastāvdaļām izklausās, kā jūs jau minējāt, viss ļoti viegls, vienkārši. Gribas teikt ļoti līdzīgs nosaukumam Lighthouse. Vai tāpēc tādi izvēle ēdienu kartē? Jā, arī. Un es teicu, nu, var pagatavot arī no nedaudz produktiem ļoti garšīgi ēdieni. Un tā nebūs ļoti daudz kalorijas. Arī par ko tagad cilvēki, nu, ļoti uzmanīgi skaties. Nu, neskaties uz maniem, tā kā es, nu, ļoti daudz kalorijas. Bet es vienmēr saku, paēdis cilvēks, laimīgs cilvēks, un jo lielāks cilvēks ir, jo vairāk ir ko mīlēt. Jā. Ko visu kārtībā. Es esmu gatava darboties. Varbūt stāstat, kas ir tas, ar ko mēs sāksim un ko mēs darīsim? Es domāju, ka mēs sāksim tagad, nu, gatavot tomātu salsu. Jā, es varu parādīt. Sāksim ar tomātiņu. Jā. Ar tomātiņu. Vienīgā, par ko es pateicu, nu, ka nebūs ļoti grūti, vajag ļoti smalki sagriezt to visu. Tas ir, nu, galvenā ar to salsu, ko vajag ļoti smalki. Uz rīvītes nevar sarīvēt? Ne, uz rīvīti nevarā. Pateicam uz pusiem, noņemsim vidiņu. Jā. Abiem diviem. Abiem diviem, jā. Un tad griezīsim. Jā. Un tagad ir ļoti smalki. No sākuma ripiņās, tad droši vien strēmelītēs, un tad maziņos kubiņās. Maziņos kubiņās, jā. Vladislav, jums un skatītājiem šodien vēlos pastāstīt, ka viesos esmu aicinājis daudzpusīgu personību, grupas dziļi violēts dalībnieku, improvizātoru Nauri Brikmanu kopā ar sievu Aiju Selgu Brikmanu. Tā kā ēdiens būs mums vīram un sievai. Sievai noteikti garšos, vīram varbūt būs mazlietiņi kā uzkod. Nevar jau visu saprast, kurš vīriets ēd? Nu, arī. Nu, es domāju, ka viņš arī būs prieks un paēdūs. Noteikti. Mēs jau ieminējusi, ka paēdis cilvēks ir laimīgs cilvēks. Jā. Bet, nu, teikšu godīgi, pēc apkārtmēriem nedrīkst piest, jo visiem liekas, es tāda maziņa smalkiņa sieviete, bet man ir bijis ļoti bieži, kad es kaut kur eju un man ir draugi, kas smējās. Kā tas ir iespējams? Tu esi tik maziņa, bet tik daudz ēd, nu, ka es ļoti bieži ēdu vairāk nekā vīrieši. Tāpēc nedrīkst domāt, ka visi tie maziņie maz ēd, maziņie arī daudz ēd, un ēd tikai salādi. Ir arī, bija arī satikt tādus cilvēkus, kurš izskatās, ka, nu, nav cilvēks, kurš ļoti daudz var paēst. Un, kā viņš saka, es, nu, tad, jā, ļoti interesanti. Bet savādāk, ka liels cilvēks, kaut apmēram tā, ka es ēdu ļoti maz. Vēl smalkāk? Nu, būs labi. Būs labi, Kristīna. Ļoti labi tev sanāk. Varbūt man bišķiņi ātrāk, nu, tas nekās. Es vienkārši ieskrienos. Man uz beigām jau būs
būs mazlietiņa ātrāk. Man ir reiz, ka man sanāk ar to nazīti tā ātri darboties, bet ar tomātu man laikam ir mazlietiņa vēl, tāpēc, ka viņš ir mīksts. Jā. Un tad, tāpēc es tā baigi ātri neesmu. Labāk lēnām, lēnāk nu, bet pareizi, tā labi tiks un smalki viss sanāks. Tomātu es tagad griežu smalki, smalki kā rosolā, jo parasti arī rosolu var sagriezt smalki. Jā, nu salsa tāda ir, viņa vajag ļoti smalki sagriezt. Kāpēc mēs neblenderējam? Nu, tad blenderē būs tās būs... Bet tad būs putra uzreiz. Jā, tieši jā. Tā. Un mums vajag, lai smūki arī izskatās šķīvi to visu. Nu, mēs atrodamies grilbārā Lighthouse. Jā. Tik ilgi jau viņš pastāv? Šogad viņam būs 12 gadi. Ļoti daudz turists mīļ mūsu vietu. Arī vietējie klienti. Ļoti daudz atnāk. Visi vairāk atgriezas. Vasarā vai vairāk ziemā vai ir visu cauru gadu ir plus mīnus vienā? Nē, vasara, vasara, protams, ir vairāk cilvēku, tāpēc, ka Jūrmalā vasarā ļoti daudz turistus arī nāk. Nu, ziemā arī ir visi mūsu klienti un brauc ar ģimenē, ar mazbērniem. Mums ir bērnu stūrīti speciāli. Ar to, kur var... Mazie bērni pasēdēt, paspēlēt kaut ko, netraucēt vecākiem. Un, vecāki atpūsties. Jā, tieši tā ir kreslīte speciālās, kur viņi sēž un nu, spēlē ar rotaļām. Nu, visu to ir. Esat ievērojuši, ka klienti atgriežas? Jo. Nu, ka ir jau redzētas sejas. Protams. Kāpēc jūs domājat, tā notiek? Kas tieši jūsuprāt patīk viesiem šeit? Nu, es domāju, ka mums šeit ļoti draudzīga tā, nu, var pateikt, ka ģimenes atmosfēra. Nu, viesmīļi visu laiku nu, runā ar klientiem. Jebkura valoda – angļu, latviešu, krievu. Jā, klientiem tā arī ļoti patīk. Ar viņam, nu, iedot viņam to uzmanību un ar mīlestību apkalpo. Un arī to draudzīga atmosfēra, ka mums ir virtuvē. Ar to arī ar mīlestību gatavošanas visi ēdieni. Es gribēju jautāt, vai tad arī ēdiens tiek pagatavots ar mīlestību? Protams, ja tu gatavo bez mīlestības, no tev nu, neko nesanāk. Jā, tā būs un klienti būs neapmierināti un darbinieki. Jā. Šeit, nu, uz šitu darbu gribas atgrieztas. Nu, katru dienu tu iet kā uz, nu, kā uz svetkiem. Turpināsim mēs, no sākuma mēs atgriezām tomātiņu, mēs turpināsim runāt, bet no sākuma mēs tai salsē vēl pievērsīsimies. Tad mēs ņemsim sākam sīpolu. Viens man, viens tev. Jā. Arī smalki, smalki, cik es saprotu. Jā, tieši tā. Bet man ļoti patīk lielā sīpola, jo no lielā sīpoliem neraud. Tās ir ļoti labi. Kā nokļuvāt līdz profesijai šefpavārs? Kā nokļuvāt līdz profesijai šefpavārs? Kāpēc tāda izvēle? Nu, godīgi man nebija daudz variants, tāpēc, ka man tevs bija pavārs, mana oma bija pavāra, un es 5 gados pateiku, ka es būšu pavārs. A, pilni tāds māziņš un viss, un dzīvoju un elpoju ar to domu, ka es būšu. Jā. Tā oma un teica, tā, Vladislav, tagad nāc un, nezinu, mizojam kartupeļus, griežam, cepam, tur, nu. Nebija tā, no es visu laiku redzēju, kā viņi gatavo, ka viņi garši gatavo mājas arī. Un ar to man arī gribas sagribējas par to. Tā bija bišķiņ grūti, tā bija padomja laika. Un bērni dārza man prasīja, kāpēc tu nu, negribi kā normāls padomju bērns. Jābūt kaut kāds kosmonauts vai jūrnieks. Nu, kā es atbildēju, ka man tas ir nu, principā būt... ģimenes profesija. Jā, un, nu, tad patīs, tā, nu labi, tad okei. Okay. Tad bija tā, ka tu tiešām no bērnības par citu profesiju nesapņoji, bet tu zināji, ka tu būs šefpavārs, nu, nu, pavārs, nu, šefpavārs. No sākuma pavārs, jā, no sākuma pavārs. No sākuma pavārs, pēc tam šefpavārs, bet tas jau nebija tā, ka tu bērnībā domāji, tur var būt citu, jo es, man liekas, arī sapņoju būt daktere, lidotājs. Kas vēl bija? Man liekas, ugundzēsies jau. Nē, man, skolu, man liekas, skolu, vēl skolotāju. Visas meitenes domā par skolotāju un pārstu. Tāds es tagad tiešām es atceros par skolotāju. Bet tev uzreiz bija pavārs un viss, jo tas jau bija ģimenē. Jā, tieši tā. Un, ne par ko citu nedomāju. Un tā. Patīšu, nu, nebija izdevā. Vot kā nebija un viss. 5 gados kā iedomāju. Tā, ka nepatika. Nē. Ja patīk labi paēst, tad bija forši, kad var apēst ne tikai baltmaizi, bet arī kaut ko citu var sev pagatavot. Tieši tā. Un pirmo, ko es biju pagatavot savai dzīvei. Tieši gribēju bija, pajautāt. Man bija kaut 5 ar pus gadi. Es mājās atrodu
Tas bija padomju laika tādas kartītes ar kalkulācijām un tur, nu, ar laiku, ar visu gramiem, ko. Jā. Un man bija to, es atradu grūbas putru. Un bija 10 porcijām kaut kā. Un es to uztaisīju. Un senči uz brokastim, uz pusdienu un uz vakariņam divas dienas ēt to grūbas putru, ko es biju uzvarīt. Jo, gan cits dēļ ir vēl noteikti lielā katrā katlā. Jā, jo tieši grūbas jau, nu, uzpūšas, viņš tāds piebries nu, tur lielās bija, uzreiz. Tur visu bija rakstīt, kā ko vajag, cik ūdeni, es visu to nomērīju pats. Mhm. Jā, un to. Un neviens nebrāķē, teica, ir ļoti garšīgi. Un, nu, nevar traumēt to bērnu psihiku ar to, ka kaut ko nepatīk. Nē, visi ēt līdz galām. Uh-huh. Tā bija divas dienas. Ļoti labi. Putra nav tas sliktākais. Man arī garšo grūpa putra. Tad latviešu virtuves piekritējis esi vai kādu virtuvu tev pašam ir vistuvākā? Nu, godīgi ir daudz ko latviešu virtuve, ko patīk. Nu, bet arī, nu, vairāk tā varbūt international. Uh-huh. Nu, bet un no to Latvijas virtuves, kas tev visvairāk garšo? Varbūt kaut kas no bērnības vislabāk atmiņā ir palicis un tādi. Nu, visiem ir, man liekas, tāda izteikta bērnības garša, kas garšo. Var arī tad, kad ir paaudzis, nu, kaut kas ir iegaršojies vairāk. Pelēka zirņa. Pelēka zirņa. Ar speķīti. Tieši tā un kefīriņu. Uh-huh. Un to bija tieši to, ko man ļoti trūkst, ka es biju Anglijā. Tu esi bijis Anglijā? Jā. Uh-huh. Ko tu tur darīji? Mācījies, strādāji vai bija vienkārši atpūsties? Bija gan atpūsties, gan pamēģina strādāt tur. Arī pavāri jomā? Nē, bišķiņas savādāk. Uh-huh. Tur bija gaļas kombināta. Uh-huh. Nu, ārzemē ir ārzemē. Kaut kā dzimtene jau daudz labāk. Tomēr sirdī ir tur tā. Jā, jā. Un gribas kefīriņu. Jā, tieši. Un vot tā gribas. Tā bija viena no pirmajām, ko es biju paēst apēst mājās. Tā bija pelēka zirni, ko es biju, vot, nu, nu, vot patiešām, nu, tik trūkstot un kefīriņš. Nu, pēc tam tur bija atvērts to visu gan Latvijas veikalī, gan poļu. Nu, tur jā, tagad jau vēl, liekas, var dabūt pilnīgi tur, visu, jā, bet agrāk jau nevarēja. Agrāk to nebija, jā. Mm-hmm. Tā bija 2004. un 5. gads, kad es tur biju. Nu, es gribu, tad arī rūpmājas noteikti ļoti gribējās, jo viņiem nav. Man liekas, pat tagad viņiem nekas nav līdzīgs. Protams, tad pieminējāt, gan latviešu veikalu, gan poļu, tur var dabūt. Bet tur viņu nesaprot tā. Ir kādreiz vēl dāvanā kādam un teica, šis jā, ne. Tieši vot Angliem bija to uzdāvināt, no viņi tā skatījās, nu, kas tā pa mājas. Melni, ja? Jā, nu, vot, nu, apmēram, ka varbūt ne visiem mums patīk to viņas fish and chips. Mm-hmm. Jā, to, ka viņi gatavo katrā stūri. Mm-hmm. Jā, nu, man arī, nu, nu, es nezinu, nu, to, es pa fast foodiem, nu, neīpaši tā, nu, fans. Mm-hmm. Jā, nu. Bet pašam, ko vislabāk patīk gatavot? Pelmiņi. Pelmiņas? Protams, tas ir viss vieglāk. Iemet ūdenī un viss ir gatavs. Nu, es jau domāju, kā šepa vāram, ko patīk paciņu, jo var iegādāties ātri. Es jau reiz iedomājos, kā mēs tur mīklu taisam, kā mēs izrulējam, kā mēs liekam gaļu. Nē, vienkārši iemet katliņā jau gatavos pelmeņus. Jā, tāpēc, ka nu, atpūšas laika ir ļoti maz un gribas kaut ko ātri pagatavot, lai ar citiem dāviem kaut ko. Tu neesi vienīgais šepavārs, kas man atzīstās raidījumā, kad paši, nu, kā ir mājās gatavošana, gatavojam ēst vai ne? Nu, pie tos pelmeņus aizmirstam. Pelmeņi nav gatavošana, jo viņi ir jau gatavi. Ir, ka gatavo kaut ko mājās, vai tomēr tik ļoti noguršs darbā, nē, nu, protams, ka gatavo, ja ir kaut kādi svētki, protams, no arī to mana masa un to visi tā nakt ciemos. Un tā, protams, vajag kaut ko garšīgu uztaisīt. Mm-hmm. Un ko tad vislabāk patīk mājās gatavot? Nu, arī, nu, cepetis ļoti patīk, mm-hmm. Jā. Un, nu, vai roast beef kaut kādu no gaļām. Cepti kartupeļi ar rozmarīnu, krāsni cepti ar sviestiņu. Mm-hmm. Mans iekals. To. Jā, to saņēma laiku, nu, bet arī garšīgi. No salātiem kaut kādā ķīģera garnalēs ļoti patīk. Mm-hmm. Tev draugi bieži vēlās braukt ciemos, pieņemsim vasarā. To es grilu pasākumus mājās taisi? Mājās nē. Ka, nu, visi, lai brauc dzīvo, uz laikkausa ciemos? Jā. Nu, principā arī ir, nu, tev uz kaut kādu uz dabu braucim pie ezera, nu, tad jā, ņemsim, mm-hmm. Nu, protams, kā arī tad no maniem. Un tad vienmēr tu gatavo? Jā, iemanina čašlīko, tā neviens to netaisa, tā uzreiz, tā, o,
Vladislavs, tas ir tāls darbs. Nav tā, ka gribas vairāk atpūsties un teikt, nu, lūdzu, atļaujiet man pasēdēt stūri, padzert kādu veselīgu dzērienu un nelikt stāvēt un gatavot. Vai nav tā, ka negribas gatavot? Ir, ļoti gribas. Nu, bet uz, pēc 15 minūtes es kaut kā saku saprast, ka cilvēks ne to dara, nepareizi cēpt. Un es tev visu ņēmu savas rokas atpakaļ. Sanāk profesionālais, tur tas vārdiņš. Un tad tu skaties tāds, nu, kad, kā, ko viņš tur dara? Nē, man liekas, ka gribas visu laiku kontrolēt. Nu, ir vot tāda. Tas ir mazliet pedantisks tomēr. Nu, jā, ir. Un ar to ir, nu, pieredze un tev darbu visu laiku tev vajag darīt. Un to, tas ir pilnīgi mehaniski sanāk. Tas ir nav speciāli. Es iedomājos tāds, kā tu sēž, acis ir uz grilu, cepās gaļa. Tik labs gabals un sadedzinās. Skrien un glābi gaļu visas pārējos, lai būtu pēduši. Pagriez to un to. Un to pat šeit vajag mazāku uguni. Un tā arī, nu, kaut kāds cilvēks sāk abižots par mani. Lūdzu, neabižojas. Bet nav tā, ka grib arī pamācīties. Nē, es būtu tavs draugs, es gribētu vienmēr prasīt. Bet kāpēc tur labāk tur tā? Un kā labāk tur šitā? Nav tā, ka prasa draugi, grib iemācīt kaut ko, es zvana vakarā. Ir, man necietē putu krēms, ko man darīt? Nu, daudz jautājumi tādi ir un prasa, ļoti daudz prasa. Jā, nu, visiem atbildējiem. Dalies, vai tu klusē un nestāsti nekādu šefpavāru noslēpumus? Nē, nu, kaut kādu nu, super recepti, nu, neviens šefpavārs nedod kaut kā citām. Jā, nu, ar... Vienīgi to, no ar ko labāk gaļu to iemerinēt, uzcept. Nu, tāds maziņos knifiņus. Mēs noteikti turpināsim sarunu, bet tad atgriezīsimies pie salsas. Tātad mēs agriezām divus tomātus, divus lielās sīpulu un es nepamanīju, divas daiviņas ķiploku. Tagad tad mums vajag mazlietiņu sanāks čipsniņu sāli. Sāli. Un čuč pipariņi, jā. Un mēs maisām visu pipari. Kopā. Jā. Un tad senāk salsa mums būs gatava, vai viņai mazliet viņa jāiemarinējās? Vajag bišķiņ iemarinētas viņai un to vēl pēc tam. Tā, viņa mums sanāk tā salātiņš tāds not. Pie gaļas ļoti tā, arī labi iet kopā. Pie gaļas vispār fantastiski tā iet. No, pie bet mums būs pie zivtiņas, pie zivtiņas viņš arī ies kopā. Jā, pie grila zivtiņas tas būs ļoti labi. Varam arī iemarinēt zivtiņu, to mums tagad ir tuncis. Jā. Tunču steiki. To, ka pēc tam ļoti ātri būs gatavots uz grilu, tā burtīski 5 minūtes to, ko vajag tuncim, viņu uzsirkt. Tad arī... Bet ja man mājās nav grils, es varu kā uz pannas pagatavot viņu vai cepešu krāsnī? Uz grilu pannu un uz parastu pannu arī var, nu, to arī. Bet kā? Jo es esmu skatījusies, piemēram, pavāra raidījums un zinu, ka tunci nemaz tik viegli nav pagatavots. Viņi nedrīkst pārcept. Kā es varēju zināt, ka viņš ir gatavs? 2 minūtes no viena puse, 2 minūtes no otra puse. Normāli kaut kāds 180 gramīgu steiku. Un tad būs gatavs. Jā, tā būs gatava. Ja kaut kādiem nepatīk, ja būs kaut kāda jēla, zivtiņa, tur, nu, tuncim vajag to pa vidu. Tad es varu 2,5 minūtītes un arī nu, skatītājiem, ja negribās rozā vidiņu, kas skaitās labi zivtiņai un tuncim, tad drīz mazliet ilgāk. Jā. A kas ir, ja es pārcepu zivtiņu, paliek saus vai kas notiek ar viņu? Nu jā, viņa būs sausa vienīgākā. Nu, kā es teicu, nu, man tā tuncis un vajag vēl dāna. Es uzreiz tā domāju, nu, tad vajag paņemt konservu no tuncim un apēc to. Kāpēc bojot viltu galiņu? Jā. Tātad droši varam virsot sālīti no abām pusītēm. Vai tikai no vienas pusītes? No viena pusītes pietiek mums. Pipari. Un tikai sālīts pipariņu un vēl mēs kaut ko liksim klāt. Vēl tādu nelielu. Tas ir... Tas ir sezameļa. Ā, un tad mēs sezameļiņu. Un tad bišķiņ būtiski. Lai ir sulīgāks? Un viņš dod tādu vieglu sezāmu piegāršu mums ar to, ko ļoti patīk tuncim. Un tā būs, nu, un iemarinēs un būs smuka krāsā. Iemarinēties mēs liksim leduskapī vai? Var ar plevīte, no tuncim, principā, var uzreiz. Viņa ir viegla. Nu, mēs uztaisim tā, lai viņš bišķiņ pastāv. Jā, bišķiņ iemarinēs tieši to sezameļiņā. Kamēr mums marinājas, es vēlos skatītāji jums atgādināt, ka visus produktus ērti un viegli ir pasūtīt internetā lielveikalā nuko.lv, kas piegādā produktus bez maksas visā Latvijā. Tagad ir iespēja noreikināties arī skaidrā naudā. Tuncīts mums atpūtīsies. Jā, tā vēl bišķiņ. Mazliet uzmasēsim, lai viss labāk iet iekšā. Kas ir tas, ko mēs darīsim tālāk? Nu, mums vajag uztaisīt
piedāvās pie mūsu tuncim. Mm-hmm. Un ar to es domāju, ka mēs uztaisīsim vokdārziņiši. Mm-hmm. Ja, no sākamā mums vajag to visu sagriezt. Papriks abas divas. Papriks abas divas. Ņemsim, griežam ārā sēkliņas. Noteikti. Jā. Vācim vienos. Kāpēc tāda izvēle tieši šiem dārziņiem grilēt? Mums ir fenhelis, cukurzirnīši, šeri tomāti, mm-hmm. pūrāvi un paprika. Mm-hmm. Tas zirtiņas, man liekas, jā, ļoti tāds ļoti labi. Svaigi. Par internacionālo virtuvi runājot, nu par citām, kas no tā garšo? Latviešu virtuves mēs noskaidrojām pelēkais zirnis. Jā. Kas ir no tām? Citu valstu? No citu valstu. Kā es biju Spānijā, man ļoti patīk paēlija un visi to jūras velšu produkti. Mm-hmm. Svaigi. Ļoti patīk, nu, pavisam tā kā nu, nosaukums international. Virtuvē tās ir steiki un visu to. Grilēt dārziņi apmēram. Nu, viss, nu, ļoti daudz no grīlē. Es te domāju, es tāpēc šeit strādāju, tāpēc, ka vat, nu, ar tādu prieku, nu, ka ļoti daudz ēdienas mums iet, nu, tieši no grīla. Mm-hmm. Gan dārzenīši un daudz zīvī, daudz gaļas. Mm-hmm. Not, un par to arī mums ir svētdienas, ir branči. Jā, arī grill branči, ar ko jūsu branči atšķirās mums, no pārējā? Mums visu pavasāri bija tematiski branči. Hmm. Es izdomāju, tā, ka nu, visiem ir branči, nu, gandrīz, nu, vien to pašu taisi. Un mēs izdomājam, ka vajag kaut kādu vat, tādu fiču uztaisīt. Un mums bija gan meksikāņu virtuve, edienu no grīla, lauku branči bija. To viss ar mājas olam, mājas putniņam visam. Ot, bija arī amerikāņu ar burgeriem un tādu, nu. Tas vienāk, katru nedēļu es braucu uz branču un es pat īsti, o, tagad man ir, nezinu, vat burgerīši. Nākamajā ir meksikāņi vairāk kasti, droši. Tur as bija, jā, protams. Ot, nu, kaut kādā krievu bija arī tieši vat uz masliņicu, ka bija arī daudz pankūkas bija un visu to. No, pankūkās bija arī daudz visādas piedevas. Gan visās. Saldas, gan sāļas. Jā, protams. Bet masliņica parasti ir vesela nedēļa. Viņi, jā, no pirmdiena līdz svētdiena. Svētdiena viņam ir pēdējā diena. Un tad vot ar to ir pēdējais to pankūks. Un katru dienu, principā, viņi gatavo no citas miklas. Vai griķu mikla, vai pēc tam no kabačiem var... Nu, nav tās tikai no pankūks pieņems ar mīklu. Jā, apmēram viena diena ar augu pankūks, otrā diena plānas pankūks. Nu, tas ir pa taisni. Es varam... pieļauju domu, ka čerī tomātiņi mums nebūs jāgriež, vai būs vai es pusītēm? Uz pusītēm. Uz pusītēm. Un pēc tam, kā man šo? Fenhelis es pēc tam parādīšu. Mm-hmm. Un zirnīšus mēs droši vien arī, nu, visdrīzāk, vai griezīsim arī zirnīšus? Griezīsim arī zirnīšus. Nav ko slinkot, Kristīna, ir jāstrādā pārreiz. Jā, tieši. Visu lielā bļodā. Arī mēs kaut kādas garšvielas liksim klāt mums dārziņiem vai svaigus liksim uz grila? To būs uz vok pannu. Cepties ar sojas mērci, sweet chili. Mm-hmm. Arī ne. Nu, no vok dārziņiem arī var paspēlēt bišķi. Var ielikt klāt chili pipari, ja to viņi būs asāk. Jā. Jā, no tā kā mums, mēs principā domājam not, ka sieviete šodien būs ar vīru ciemos, no tas sievietiem varbūt neīpaši patīk, jā. Tā varētu pa vidiņiem uztaisīt. Jā, tieši tā, tad mēs, nu, strādāsim bet, to. Vai tu piekrīti tam, ka asu sēdienu svaigi ēst vasarā? Jo es esmu dzirdējis, ka daudz mazāk svīstot uzreiz, ka dritī. Es zinu vienu triku, kad vasarā, lai cik tas dīvaini neliktos, jo mums nāk virsos siltais laiks. Lai cik interesanti neliktos, bet ir jādzer, piemēram, karsta tēja. Karstu zaļu tēju. Tu kārtīgi izkarsējies, un tas būtu tā ritīgi labāk. Parasti visiem ir karsti, un mēs tik dzeram augstus ledainus dzērienus, un nevaram atveldzēties. Un cik dīvaini liekas, ka tev nenormāli karsti, bet tu izdzer to karsto dzērienu, tiešām ir daudz vieglāk. Arī daudz valstos, vat, nu, Ziemeļa Āfrikā, jā, Maroko, Tunīsa, viņi dzer to zaļu tēju, apmēram, ar sviestu. Mhm. Pats izmēģinājis. Arī, jā. Un man tas stāstīja vīrieši no Uzbekistāna. Bija satika arī ar pavāriem, no, viņi par to stāstīja, ka tieši no nedaudz sviestiņu viņi vēl liek klāt uz to. Un tā arī, nu, daudz mazāk sviestiņu. Tu pats arī esi pavējušies zaļo tēju ar sviestu? Nē.
Kaut kād man tā neīpaši izklausas. Skatītāji, atgādiņu jums par konkursu sadarbībā ar Damajer kafiju. Dodieties uz www.nuko.lv/blogs un zem jebkura raidījuma komentārā ierakstiet, kurā valstī tiek ražota Damajer kafija. Un viens laimīgais saņems dāvanu komplektu no Damajer kafijas. Palieciet kopā ar mums, dosimies nelielā garšīgā kafijas reklāmas pauzē. Paldies mūsu atbalstītājiem nākotnes produkcijai un Damajer kafijai! Raidījuma ģenerālsponsors lielveikals internetā nuko.lv atbalsta nākotne Damajer. Atpakaļ no reklāmas pauzes šodien viesojamies Jūrmalā, Jomas ielā 63, grillbārā Lighthouse un gatavoju kopā ar šefpavāru Vladislavu Iļinu. Viesu šodien esmu aicinājis daudzpusīgu personību grupas dziļi violēts dalībnieku, improvizātoru Nauru Brikmani. Viņš ieradīsies kopā ar sievu Aija Selga Brikmani. Varbūt var man pastāstīt, kā man jāsagriež šis purovs? Jā, tāpēc, ka mums visi ir salmiņos. Es dizainiski izjauktu, bet es varu apgāstēt šo. Jūs pateicāt visi salmiņos? Nē, tomādus nesakiet nu, tā, salmiņos. Nu, viņš arī ir salmiņos. Mm-hmm. Tad ir tomātu salmiņos. Tomātu salmiņos. Vienkārši uz pusītēm un mazās trēmelītēs. Jā, jā. Mm-hmm. Par tām ēdienkartēm mēs runājām. Jā. Tad vasarā vairāk viss ir svaigs, gaisīgs. Un jā, pieminējām, tomāts gurķis redis, es diezgan tā vienkārši latviešu ēdienas. Ko klāt parasti grib? Audzēt pie mums un tagad ļoti daudz arī nu, no tirga iet ļoti bot, nu, svaigi un patiešām kvalitāti var, mm-hmm. tie produkti. Jūs ļoti un, atbalstiet arī latviešu tirgotājus? Arī jā. Latviešu zemnieks, latviešu tirgotājus. Jā, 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 mm-hmm. jā. Tāpēc nav šīt, nu, ka ziemai nu, patiešām ir nu, bezgaršīgi gurķi un tomāti. Nu, to var izmantot labāk not. Vasara un tā ir laika, ka viņi ot, patiešām ir ļoti garšīgi, tāpēc ar to ogām, to visas zemenes un pārējus. Ja? Protams, ka viņi vasarā ir daudz garšīgāk nekā rudenī un ziemā. Un... Kā ir sasaldētām zemenēm? Viņi sasaldēja, viņas pazaudēja garšu vai nepazaudēja garšu? Viņi ir... Nu, arī tā, nu, nevar paīstāt. Vai tev tik salds nav, vai ne? Ja tu pats to visu saldēji, ja? Tu zini, kāda kvalitāte tā bija. No, tā, ja tu nu, nopirki to visu gatavi, nu, arī tu nevar zināt. Varbūt tas ir no Polijas vai no Spānijas atvesti un kad viņi bija not. To nevar zināt. Tad es varu palūkt, varbūt sagriezt purovu. Jā, man... tad nomainīsimies. Es varu parādīt. Es laiks smējos par to, ka sīpols nekož acīs. Man ļoti iekoda purovs acīs. Jā. Kā man būs jāgriezt? Šito uz trijām daļām no tādā arī. Jā, es pabeigšu ar to. Nu, viss. Šīs ir laimes asaras, jo viss izstās krāsēts garšīgs un smaržīgs. Es esmu daudziem šepavāriem runājusi, un es parasti jautāju, kāds ir tavs kā šepavāram rokraksts? Jā. Nu, tad kāds saka, tur gāļa, kādam zīvis, kādam voks, kādam vairāk tieši kulināri, nu patīk kūciņas. Kas būtu tavs rokraksts kā šepavāram? Nu, es domāju, ka no visiem karstiem ēdieniem. Mm-hmm. Jā, gan zivi, gan gaļa, nu, tās patiešām ir ļoti patīk un pašam, nu, patīk ēst to visu. Mm-hmm. Jā, varbūt saldi netik īpaši. Saldums tev patīk ēst vai tomēr arī īsti nē? Jo zinu ļoti daudz vīriešu, kas neēd saldums. Nu, kaut kādu ēdu arī, nu, saldu arī vajag organizmā, mm-hmm. lai jābūt. Ir kāds mīļākais saldēs? Saldījums ļoti patīk. Mm-hmm. Arī no bērnībā. Nezinu, kāpēc, no, nu, saldījums tas ir... Plombīra. Plombīra, jā. Mm-hmm. Pa 20 kapeikām. Mm. Un agrāk vēl bija tajās vafeļglāzītēs un pāri tās tāda papīriņš.
citu. Jā. Nevar jau tā teikt, bet es pieļauju domu, ka es neesmu vienīgais tāds žuliks. Ir gan jau vēl kāds skatītājs tur TV ekrānos. Tas bija stilīgi noņemt to papīriņu un kaut kur pielīdēt. Jā, tieši tā. Un ja tu tā neesi izdarīt, tad neesi ēdzi to saldējumu. Tieši tā. Tas ir superīgi. Tad pašam tev vairāk garšo gaļas zivis. Jā. Un arī pašam vairāk patīk gatavot. Gatavot, jā. Bet kas ēdieniem, par pieņemsim viesināk, ir pēc sezonām, nu pēc ēdiena, kas droši vien, ko pasūta virtuvē vai redzēt, kas ir tas, ko visvairāk cilvēki vispār ēd? Nu, tieši vat, nu, es teicu, tā kā mēs grillbārs un mums nav mainījies, mums ir viena ēdienkārta tā kā visu gadu. Un turā piemēram šašlīki, steiki, ja, to, ka cilvēki vat nāk, nu viņi zina, mums vienāds marināts, viņi vat zina, ja viņi atnāk šodien, būs tāda vista. Viņi atnāk pēc pusotru mēnesi, būs tāds pats vista šašlīks. Tā jau paša marināde. Saknīti mēs griežam. Vai vienkārši fentelīts. Arī strīt? Es tev sagatavoju, jā, izņēm. Tās serdīti mums, mēs izgriežam ārā serdīti. Jā. Tā bija serdīti, cik jā. Un vienkārši trenelītēs mēs un arī, jā, tā. Un griežam, lai mums to voku dārzeņi būs vienādi visi. Tev ir kādi hobiji? Jā, ir. Ārpus darba laika, ko tu dari? Jā. Pastāstīs? Nu, es esmu līdzjūtējis. Man ļoti patīk gan futbols, gan hoķi. Un šogad ar lielu prieku skatījos to Latvijas izlases, kā viņu nospēlē, nu vispār cepur nost. Varētu būt, ka kādu brītiņu cilvēkiem bija mazliet jāuzgaida dzēdienu, jo Vladislavs skatījās hokeju. Vai jūs visi kopā skatījāties hokeju? Man ir telefona, tas ir netraucē man. Es pa telefonu to visu skatījos, tā ar vienu aci. Ar vienu aci darbojās un vienu. Jā, jā. Nu, brīvdienas, protams, tad ar mieru var paskatīties mājās to visu. Vai, nu, nu tā. Arī ļoti patīk futbols. Un šovasar man uz planiem aizbrauc uz Krieviju, paskatīties to futbola spēles pasaules čempi. Dzīvēja. Tas izklausās pēc atvaļinājuma. Būs nelielu nedēļu, tikai nedēļu varu paņemt atvaļinājumu un tad aizbraucu uz turieni. Bet tev kā šepavāram noteikti daudz ir darbs. Dzirdu, ka ir mazlietiņa arī ceļo. Jā. Sapratu, ka ir nedēļa maz. Tas nozīmē, ka atvaļinājuma arī ir maz. Kā tu atpūties no darba, vēl relaksējies? Nu, ir ļoti daudz darbs noteikti nogurst. Kā tu atrod sevī mieru un atkal spēks nākt uz darbu? Nu, pirmkārt vajag normāli izgulēties. Bet ja darbs beidzās ļoti vēl, kā var izgulēties? Nu, pirmā brīvdiena. Pirmā brīvdiena. Ļoti patīk arī, nu, pastaigāt ar suņu. Man ir mazais cverkpinčeris mājās. Un, nu, arī aizņemt kaut kādu laiciņu. Pastaigāt ar viņu gan no rīta, gan no vakara. Nu, ja brīvdienas, tad kaut kur tālāk vajag līdz ezera kaut kur. Nu, tā. To arī ir. Savu starpu relāks. Tā kā arī man vajag nelielu fiskultūru, tā nu, kaut kādu 10 km. Varbūt vajag kaut kādu ļoti, ļoti lielu tad, un aktīvu suni, lai ir jāskrien ar viņu kopā. Nu, tad būs joks, nevis es izvedu suni pastaigā, bet suni izvedu mani. Jā, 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 ar to būs bišķiņ grūtāk. Pievērsīsimies fokam. Visus mēs dārziņus sagriezām. Kas notiek tālāk? Un tā mēs varam viņus bišķiņ iedot garšu. Tas ir sojas mērci, jā. Nedaudz. Tā ir, būs... jo es zinu, ka ir ar mazāk sāli un ar vairāk sāli soja. Kā var izvēlēties? Tas ir ar light. Tas ir sojas light. Tur ir mazāk un... Šī ir saldi. Sweet chili. Tas ir tieši not. Mums vajag to, lai būs pikantuma bišķiņ. Samaisam, samaisam, un tas ir uz voku pannu visu cepsim. Būs triks, kā mēs gaisā metam? Nu. Vai nē? Ar triku var arī, lai pusvoka būs uz grīdu, nu? Nu, principā, normāli. Tad, ar trikiem arī tā varam. Bet ir virtuvē, tu tā aiztriks, piemēram, cep pankūks un pankūks ir uz voku? Pankūks, ne, nu, voku dārzeņi mierīgi varu. Tomēr nu, ir. Jā, nu, visi dārzeņi. Kādreiz arī, nu, uguni tur piešau klāt, nu, kad ir? Mums ir ēdienī, kur mēs flambējam. Tas ir nosaukums flambē. Tā. Tā, šo mēs liksim uz voka cepties. Jā. Uz grila cepts tuncis ar voku dārzeņiem. Pagatavošana. Voku pagatavošanai salmiņos sagriež dārzeņus. Papriku, fenheli, puravus un cukurzirnīšus pākstēs. Uz pusēm pārgriež ķiršu tomātus. Visu liek vienā bļodā, pievieno čili un sojas mērci, kā arī sāli un piparus pēc garšas.
Tunča filē iemarinē ar sālu un pipariem, pievieno eļļu un cep uz grila pāris minūtes no katras puses. Salsas pagatavošanai izmanto tomātu, sarkano sīpolu un ķiploku. Visas sastāvdaļas tiek smalki sagrieztas, pievieno sālu un piparus pēc garšas. Ķersimies klāt, cik es saprotu zemiņu zupai. Jā, mums ir nepieciešamas zemenes. Cik daudz? Tas ir divām porcijām. Divam, jā. Tā būs ar saldējumu. Tad mēs uzreiz varam paņemt mūsu to blenderi. Tu blenderēsim viņus. Jā, mēs to blenderēsim. Cik saprotu, šos mēs ņemsim nost. Mēs varam to ar nazīti izdarīt. Jo žēl, man liekas, ka tur arī viss ir garšīgs. Nu, šī tā nu nebūs tāda. Bišķiņ zaļu mīri. Gatavot zemenīti ar saldējumu, tāpēc ka pašam ļoti garšo saldējums. Jā. Tieši tāpēc radīt zaļu. Nu, bet būs ne īpaši saldu tā variants. Tā zemenīti mēs blenderīsim arī kopā ar laimu sulu. Mm-hmm. Ieliksim klāt cukuru višķiņ, nu, bet laimu sulu iedot savu to svaigumu un tā skābu. Mm-hmm. Jo pirmais, kad es dzirdēju vārdu zemiņu zupa, man uzreiz likās, būs ar biespienu. Jo man liekas, ka zemenes ļoti iet kopā ar biespienu. Bet tas droši vien arī gaumas jautājums. Nu, protams, arī ar saldēm, bet ja man būtu jāizvēlās saldēm šeit par biespienu, tad es droši vien biespienu. Nu, ja patīk biespienas, tad var ar biespienu. Un ar rozīnītēm mēs tas ir, nu, principi, ēdienas gatavošanā, tas ir, nu, cilvēku fantāzija arī. Nu, vat, ko viņš domā par to, par visu, ja? Mm-hmm. Un ko viņam garšo. Viņš mājas arī var daudz eksperimentēt un gatavot, nu, saldie ēdieni. Nu, kad tu teici biespienu, ja? Mm-hmm. Ar biespienu arī var, nu, dabūt kaut kādu citronu cedru bišķiņu uz to biespienu, ja? Mm-hmm. Uztaisīt tā kā mūsu. Tas ir ierīvēt citronu miziņu uz lietiņu klāt? Jā. Tikai to dzelteno, bez baltenuma? Bez baltenuma, jā. To baltenumu neliek klāt, bet viņš rūgtenāks paliek vai kāpēc? Jā, viņš dod rūgtumu. Mm-hmm. Bet arī laima var? Arī. Nu, arī ļoti uzmanīgi. Un laimam bišķi, nu, vairāk tā specifiska garša nekā citronā. Mm-hmm. Vienam to labāk mīst to citronu un apelsīnu. Man tā vairāk patīk no apelsīnu arī. Mm-hmm. Mandarīnu miziņas kaut kur izmanto arī tā aprīvē. Es īsti neesmu redzējis. Man tagad vienkārši tā ienāca prātā, vai arī mandarīnu miziņas rīvē. Citrons, jā, klasisks. Jā. Laimes, jā, redzēts. Apelsīns arī vairāk tomēr ar ziemasmēnesi asociējās, tā kad ir piparkūkulos. Jā. Tad gribas vispār vairāk apelsīns. Aizmirst par tādu lietu kā mandarīnas. Mandarīna, mandarīna arī var. Nu, tāpēc, tas ir arī tāds pats citrus augļu un, nu, viņam apelsīna garša, nu, bišķiņ skabāk. Nu, arī var, arī var. Nu. Kur tu rodi idejas receptēm? Nu, arī daudz. Nu, kā tu iedvesmojies? Varbūt kaut ko lasi, skaties. Ir kāds šefpavārs, ko tu abrīno? Ir arī šefpavāri, ar ko, nu, ar kā mēs runājam, jā, arī, nu, tur dalījums, nu, kāda ir tagad tendencijas ir. Arī ir raidījumi, jā, ko tagad, nu, stāsti, jā, nu, tagad varbūt vairāk veselīga virtuvē vai tur, nu, tur suvīdu kaut kad bija laiks taisīt, jā, tas ir uz ļoti mazam temperatūriem, jā, un visu to. Nu, arī iet pa brīdiem un kāds dot, nu, kaut kādu savu ideju un tu pats pēc tam, nu, savas laikas arī, nu, ot, izdomā, aha, nu, es, nu, nomainīju to, nomainīju šito, kaut kādu pamēģināšanu citu produktu un, nu. Tev patīk šepavāra profesija, tāpēc, ka tev visu laiku ir jāmācās un jāeksperimentē un tieši tā. Nevar atslēgt, visu laiku ir jāiet līdzi laikam. Tieši tā. Virtuvē ir arī mode. Protams, nu, tā viņa arī, nu, ļoti daudz mainījies, ja, un tā, ka viņa bija 30 gadu atpakaļ, kad es sāku strādāt, tas bija vēl padomju laiki, mm-hmm. ja, tāpēc es ļoti veci cilvēks. Ot, nu, tur bija pavisam savādāk, tur bija cits, nu, visas iekārts un to tagad, nu, daudz vieglāk strādāt, tāpēc, ka viss tā arī tehnikas progress nestāv uz vietas. Mm-hmm. Jā, un daudz ko parādas, jauni krāsnī, jauni, nu, tur. Bet ir jāmācās visu laiku no jauna kaut kas. Nu, jā, jā, vajag kaut ko, nu. Agrāk droši vien bija cepuša krāsnes un tikai rokuļumais miksers vai parastais miksers. Tā ir visādi kombaini un roka bija to gaļas mašīna. Vēl gaļas mašīna. Man bērnībā, piemēram, ļoti garšo jūsu pūtens. Jā. Bija, mums vispār ģimenē tradīcija. Bērnībā bija tāda ļoti izteikta, kad sēdienās mēs gatavojam, nē, mēs nē, Mānos, Kristīna, es nē. Sēdienās mēs vienmēr tīrījām mājas, ne vienmēr mīlēju sēdienas, bet es zināju, ka sēdiena būs balvu diena, jo mamma vienmēr gatavoja kaut ko garšīgu. Jā. Un bija, ik pa laikam bija uzpūtens. Un tā, ka tētim bija labas garstāvoklis, viņš vienmēr gāja uz balkonu, jo laikam augstumā vieglāk kuļās.
Stunda, divas paši. Nu, kas ir ar roku tāda atsprīt, vienkārši kūl. Mūsdienās ir elementāri. Ieliec mikserī, blenderī un tikai un ir gatavs. Un viss ir gatavs, jā, tieši tā. Tieši tā. Ir daudz vieglāks. Jā, to ir. Tak. Tā, šeit mums vēl vajag. Cik daudz laimiņa? Nu, paņemsim veselu laimu. Un droši spiežam iekšā. Jā. Laimus nu, tā... nevar būt par daudz? Nu, var. Jā, pieci laimi uz to ielikt. Tad būs laimi zupa ar zemiņu krāsu. Jā. Mhm. Un tad otrā arī droši iespiežam iekšā. Un cukuru mēs liekam kaut kādu. Jā. Tagad, nu, uz to kvantumu tur bija pus kilogrami. Kāpēc, piemēram, medu mēs neliekam klāt vai brūno cukuru? Nu, es domāju, ka ar baltu cukuru tā būs daudz vieglāk. Daudz vieglāk, jā. Un nedot to. Strādā vairāk uz izjūtām? Jā. Vai? Tāpēc, ka nevar nu, strādāt tieši no pēc receptūriem. Mm-hmm. Tā nekāda gadījuma tev nesanāk. Mm-hmm. Nu, sal... ja? Tev vajag visu laiku to, kad tu gatavo pagaršot. Ja? Mm-hmm. Un tu jau zini, aha, šeit trūksot bišķiņ sāli. Vai tu domā, no, ir kaut kaut pa skābu, jau karsta mēdieniem arī. Teisot, nu, man ļoti patīk vēl ielikt klāt gan zupam visam, gan mērcītiem cukuru. Mm-hmm. Jā, cukurs vēl arī atvērt to garšu, jā, un to stabilizēt viņu. Mm-hmm. Es saldums arī, ka gatavota parasti pieliek mazlietiņas, čipsniņas, sālītes, nu, piemēram, kas pa saldos gatavot klāt arī, es atrodu, no bērnības mamma mācīja, ka mazlietiņas tur ir čipsniņas. Jā, jā. Arī sāļā zupā pieliekam mazlietiņu cukuriņu. Jā. Tā, šo mēs tagad blenderēsim. Jā, mm-hmm. Tieši tā. Zemeņu zupa ar saldējumu. Pagatavošana. Svaigas zemenes liek blenderī, pievieno svaigas piestu laimi sulu un cukuru. Visas sastāvdaļas sablenderē līdz viendabīgai masai. Zemeņu zupa liek šķīvī un pievieno plombīru saldējumu bumbiņu. Mums ēdiens ir gatavs. Mums ir jāservē. Jā. Es ar lielāko prieku beidzot iemācīšos arī skaisti uzservēt. Tu man, Vladislav, varētu parādīt, ka... Protams, un tu var man palīgt to. Un es palīdzēšu. Labi. Tad. Sāksim mēs ar mūsu zemiņu gatavo zemiņu zupu. Zemiņu zupu, jā. Uh-huh. Šeit mēs vienkārši. Uh-huh. Ieliesim šķīvišus un tad mēs liksim droši vien iekšā saldējumu. Piemēram, esmu vēlējusies no lielās kastes. Nelielu saldējumu. Maziņai porcijai. Tieši tā. Un mierīgi. Skaties, darīsim tā. Vienmēr esmu skatījusies pie saldējuma bodēm, kā viņi tās bumbiņas taisa. Jā. Beidzot, es arī varēšu iemācīties bumbiņu taisīt. No to līdz paskatīsimies. Tā vairākas reizes viņi veidojās tāda cietāka un nu, mazliet vairāk tas saldējums ir uzreiz, jā? Jā. Mhm. Un tad otrreiz droši varēšu. Mhm. Neredzēju. Vienkārši mēs pirmo velkam. Jā. Un tad vienkārši vairākas reizes. Nu, nekās. Ir ļoti labi. Ar pirmo man sanāk. Jo, Kristīne, tu vari strādāt virtuvē. Vīr? Ir. Liekam. Vladislavs, ņemtu darbā. Par saldējumu rullētāju. Visiem, kas ir vasarā vēlās saldējumu zemiņu zupu, mēs mierīgi varēsim to pagatavot. Jā. Tā, saldējs mums ir gatavs. Ir. Nu, šis nebija grūts, es teikšu godīgi. Saldējumu arī esi. Uz šiem šķīviem mēs noteikti liksim mūsu voku un... Tunci un ar voku dārziņiem. Man vienmēr ļoti ir interesējis, jo parasti raidījumos ir tā, ka šepavāri saservē visu bez manī. Nu, kādreiz tur man atļauj, bet nemaz tik viegli nav skaisti uzservēt. Liekas, ir elementāri, bet patiesībā nav nemaz tik, nu, ir jāizdomā, kur kā likt. Tāpēc tā. No sākuma. Sāksim. Jūs, un tad es. Jā, ar voku dārziņiem. Ja vienreiz mēs neatceros, vienā raidījumā mēs gatavojām kaut ko garšīgu, un tad bija jāliek odziņas un tā, un tad man iemācīja tādā rindiņā, un es domāju, ārpēc it kā liekas elementāri, bet tagad tev pašām tas ir jādara. Mēs tik viegli tas nav. Nu, tā ir loka, mēs tagad arī pieredze. Ot šeit arī. Mēs tā liekām bišķiņ tā kā stripiņu. Šeit, lai būs smuki to visu. Cik ļoti tas svaigi viss smaržo. Tagad otro.
Uzmanīgi, nu, karsti ne, jāsaka. Tāk. Kādreiz sanākuši virtuvē kuriozi? Nu, visu laiku ir kaut kādi kuriozi. Vai aizmirst pagriezt gaļiņu viņa sadēgi, vai vēl kaut ko. Mm-hmm. Tā nav tik vienkārši. Tad, tad mēs liekam viens no maniem. Mm-hmm. Es tieši arī domāju, ka tas varētu būt. Un tad salsu, kur mēs liksim virsū uz tuncīšu vai kaut kur malu? Nē, arī blakus. Nā, bet es arī paņēmu, tad te ir jāki mērci, lai būs. Mm-hmm. Varbūt bišķiņ to arī dodām kaut kādu tā bišķiņ krasu. Nu, šķīvīti un porcija. Droši. Mm-hmm. Ir OK. Nu, neredz nemaz atšķirību, kurš ir mans rokas. Man vienkārši nav nekā žēl. Nu, jā, jā. Un tad paņēmsim to salsu. To mēs šodien speciāli sagatavojam tuncim. Principā tas ir, kā bija pateikts, ļoti labi iet uz visam grillēt gaļiņu. Mājās, mēs gatavoju arī zivtiņu, tad es, nevis zivtiņu, bet es, piemēram, gatavoju gaļu, tad šis iet kopā ar arī gaļu. Tieši tā. Un tas ir ļoti garšīgi un nevajag nekādu papildu mērci, te arī ar dabīskam, dabīgam produktiem, kā es teicu, svaigi tomāti, svaigi sipoli. Nu. Mm-hmm. Es teikšu, godīgi, tunču gabals izskatās pēc gaļas gabala. Ja man neteikt, ja es nezinātu, ka mēs gatavojām tunci, man atnesta porcīnu, es nezinātu, ko es esmu pasūtījusies. Man pirmā doma... Cūkaļas karbonāde. Jā, man liktos, ka tā ir karbonāde. ir tāda. Vladislav, man bija ļoti liels prieks ar tevi šodien kopā gatavot. Mūsu ēdiens ir gatavs, mūsu viesi ir ieradušies. Tev atliks viņiem tikai servēt vēl un pastāstīt, kas ir tas, ko mēs gatavojam. Bet jums, redzējumu skatītāji, atgādin, ka tiekamies nākamnedēļ svētdien 19.00 Rīga TV 24 raidījumā, no ko gatavosim. Sveicināti! Sveiki! Prieks redzēt jūs Grill Bar Lighthouse. Au, jā! Šodien mēs ar Kristīne pagatavot jums tāda sēdiena, kā grillēt tunču steik ar voku dārziņiem. Un tomātsalsu pareizi. Prieks runāt ar tādu cilvēku, kurš zina, ko viņš šeit. Ot, un desertiņā mums būs zemiņu zupa ar plombīra saldējumu. Bomba. Labu apetīti jums. Paldies, liels. Paldies. Mīļi, labu apetīti. Labu apetīti. Es uz laiku skatos to tomātsalsu, man visi gribas viņu pamēģināt. Ļoti labi. Man ļoti patīk tie svaigie sīpoli. Mums vajadzētu pamēģināt mājās uztaisīt to tunci. Mēs neesam, izņemot to steiku, ko tu toreiz taisīji, mēs neesam nekādu citu steiku vēl mēģinājuši. Nē, es jau ēdu, ja? Un tu ēdi? Ja. Mēs neesam mēģinājuši, nē. Bet man vēl ir tunci. Nu, zini, man attieks mājas un zivis. Nu jā, es zinu, ka mēs nevaram gatavot. Mm. Bet varbūt tās mums ir jāpamēģina tunci, jo viņš sanāks tikpat garšīgs kā tavs tas lielops steiks. Mm-hmm. Un nebūs aromāts tāds un būs baigašīgi. Nu, jā. Jā, īstenā pēdējā laikā mēs tieši vairāk, man liekas, cenšamies gatavot mājās. Es pat esmu pavārgrāmatas paņēmusi gan tās, kas man bija noglabātas kaut kur maliņā. Skatpi dzīlēs, ko Omīte ir dāvinājusi, gan arī tās no tavas mammas es paņēmu. Es biju diezgan šokā, ka to izdarīju. Man liekas, ka viņas tagad ir stāv. Tu vēl neko neesi uztaisījis. No tām grāmatām nē. Jā, bet man liekas, mēs neesam apgājuši pilno apli. Par ko? No ēdienās. Tā kā mums ir sweet chili, sātais. Jā. Nē, pie. Jā, sweet chili, tad chili con carne vēl. Jā, nē, jā. Jā, jā, un tie tavēji pirms tie manē, sēdien. Tie ir labi. Galvenais, kā asi. Viss, kas jā, asi. Jo es cenšos taisīt laikam vairāk kaut ko priekš Elzbetes, ka mēs varam... Priekš meitiņas. Nu jā, ka mēs meitenes varam ēst kaut ko tādu maigāku. Jo tu vienmēr uztais tādas ļoti, ļoti asus to sēdienas. Jā, bet man nevaru, patīk, man ļoti. Es nevaru savādāk. Es zinu bet ļoti vispār labi. Ļoti garšīgi. Tiešām. Tad, kad es meloju, parasti man raucās acis. Tu var redzēt, ka es nemeloju. Tiešām garšīgi, ļoti garšīgi. Ļoti garšīgi. Un ir viņš sārts, ir, tas ir forši. Cik daudz reizes nav bijis tā, ka Naušs vienkārši sūta apakaļ to steiku. Tā nevar teikt. Bet tā ir. Nav tā, ka es esmu tāds dīvainis cilvēks, vienkārši atnesi, ja tu nu, tā kā medium prasi, gals viņš ir medium. Bet atnesi pilnīgi rēru, nu tā, ka ritī rēru. Un tāpēc ir labi toreiz tās pāris reizes, ka tu mēģināji pats, jo man liekas, to pašam sanāca ļoti labi toreiz. Nu, man kaut kāds 20 reizes nesanāca. Nu, ja tu būtu pabeidzis līdz galam to pavāru skolu, kurā tu mācījies pāris gadus apakaļ, tad būtu uztaisījis varbūt tās steiku pirmo reizi. Jā, bet es pabeidzu vienkārši to pirmo kursu.
lai jūs taisītu restorānu. Bet nenormāli dārgi. Un tur arī baigās prasmes vajag. Un 6:00 no rīta jābūt jau virtuvē. Ļoti kašīgi. Perfekti. Blendēšanas ātrums var just ir bijis pareizs, ka nav sakults. Es daudz būtu, es nezinu. Jā, uz tas nav taisīts, tas arī. Jā. Bet, kāds vismaz katrs tas restorāna apmeklējums tomēr ir iedvesma nākotnē, ko darīt mājās vairāk. Un ir forši, ka mēs varam daudz taču ar Elizabeti darīt, es zinu, vairāk un vairāk, viņi taču pati grib piedalīties. Jā. Nu, ka mēs taču varam vēl vairāk kopā domāt tās ēdienas tieši par to, ko mēs varam kopā jā. Taisīt. Mm-hmm. Mums taču arī virtuvi ir tik pateicīgi, ka mēs varam no visām pusēm piekļūt galdam. Jā. Tā kā, jā. Tā kā priekā. Šis viņa priekā. Par vasaru. Mm-hmm.